Labvakar, vecais! Es esmu atkal pie tevis, lai pastāstītu kādu jauku pasaku. Vai tev ir sava sapņu meitene? Nu, protams. Sava sapņu meitene bija arī kādam vecam vīram, kurš dzīvoja kādā pilsētā, 5-stāvu mājā, pašā pēdējā stāvā. Un viņa dzīvokļa loks vērās tieši uz rūpēm un steigas pilno ielas pusi, kur pa dienām steidzās garām miljoniem darba ļaužu un naktīs, kur traucās miljoniem spoži apgaismotu automašīnu. Katru rītu vecais vīrs ar pirmajiem saules stariem, atspīdot pār pretējo māju, nostājās pie plaši atvērtā loga, lai ieelpotu dzestro rīta svaigumu un pasapņotu par savu brīnumskaisto sapņu tēlu, kā jau visu mūžu bija radis to darīt. Arī šajā rītā viņš piecēlās agri, paēda zupu, ko kā allaž vārīja 3 dienām. Proti 2 dienas viņš ēda zupu, un 3. dienā viņš mielojās ar smaržīgo un lielo zupas kaulu. Tad vecais vīrs no rakstām galda slepenās atvilknes izvilka no gliemežvākiem darinātu medaļonu un piegājis pie loga atvēra to. No atvērto gliemežvāku iekšpuses viņam pretīm smaidīja sapņu meitene, gaišiem zīdainiem matiem, sārtām tvirtām lūpām un neizsakāmas mīlestības apgarotām zilām acīm, dziļām kā debesu zilgme. Te pēkšņi gliemežvāki izslīdēja no vecā vīra pirkstiem un, ak šausmas, nokrita tālu lejā uz ielas bruģa un sašķīda smalkās drumstalās. Vīrs ar sastingušu sirdi skrēja, ko vecās kājas nesa lejā pa kāpnēm uz ielas ārā, bet tur savu rīta darbu kārtīgi darīt radušais sētnieks bija jau medaļonu drumstalas uzslaucījis. Vecais vīrs noskumis apsēdās uz ielas malas un bēdīgi vērās notekā, kad sajuta draudzīgu roku uz pleca. Viņš pagriezās, tas bija sētnieks. Neskumsti, viņš teica, to, ko tu meklē, es neesmu aizslaucījis nekur tālu. Visas saslaukas atrodas tajā atkritumu kastē. Vecais vīrs ar vāju cerību sirdī devās uz tuvējo rakstāmlieku tirgotavu un nopircis līmi atgriezās atpakaļ pie atkritumu kastes. Varbūt, ka izdosies salīmēt kaut daļu no medaļona, viņš čukstēja. Iegājis pie atkritumu kastes, vecais vīrs atvēra vāku un, ak brīnums, no kastes iecēlās brīnumskaista meitene, zilām acīm, zīdainiem matiem un pilnīgām tvirtām lūpām. Rokā meitene turēja neparasti lielu un smaržīgu zupas kaulu. Viņa smaidīja. Kul arī tu, vecais, ar labu nakti!